sākums bija diezgan veiksmīgs. Uzspiedām noteikti savu spēli. Labi realizējām moments un bija diezgan arī laba aizsardzība, jo es uzskatu, ka pirmā trešdaļa bija vairāk mūsu zīmē. Nu, otrā trešdaļa noteikti mēs arī ģērtoja pārrunājam tās lietas, ka mums ir jābūt gataviem no pirmās sekundes, ja, ka būs diezgan liels spiediens. Un, nu, laikam šoreiz mēs to spiedienu neizturējām. Un, tāpat tās laikam esam pietiekam vēl jauna komanda un nespējam tikt galā ar savām karstajām galvām un spēlējam vairāk uz emocijām. Un, tas, es domāju, ka traucē mums. Emocijas bija vienīgais klupšanas akmens otrajā trešdaļā. Ne jau emocijas, nu, es domāju, ka Lielvāra pietiekam meistrīga komanda un ne tikai otro trešdaļu viņi veiksmīgi nospēlēja, bet arī visu teiksim, play-off kārtu, ja, un es domāju, ka pelnīt arī uzvarēja. Sērija kopumā, kā tu novērtētu? Nu, laikam divās daļās spēles, divas Lielvārdē, kur spēlējām nu, praktiski ar tādu, es nezinu, vai pat var to nosaukt pa sastāvu, ja, kad mēs tur nevarējām knap dabūt divas maiņas, ja, bija ļoti daudz traumu un... Un praktiski 8 spēlētāji mums bija ārā, ja, un uz Liepājas spēlēm tad mēs to sastāvu vismaz dabujām klāt. Un beidzot pēc ilgiem laikiem spēlējām ar 3 maiņām, tas protams, mums daudz palīdzēja. Ja, bet nu, visu tā sezonu kopumā bija diezgan neizteiksmīgi un ar visu sagatavošanās posmu. Un tāpēc es domāju, ka arī bija tādas diezgan daudz arī traumas un likumsakarīgs arī noslēgums. Tu jau varbūt pieskāries nedaudz sezonē kopumā. Vai izdevās realizēt visus tos mērķus un ieceres, uz ko tu pats domāji, cerēji, uz ko klubs domāji sezonas sākumā? Nu, diez vai es biju pirms sezonas domājis, ka es pametīšu amatu. Laikam nebija man tā doma un tās pārmaiņas šogad bija nu, kā viesuļu vētrā. Ja? Pie komandas bija, tad es uz kādu laiku biju no komandas atkal prom un tad atkal pieņēmām visu kopā lēmumu, ka tomēr ir jāstrādā kopā. Tāpat tās, es domāju, ka arī sagatavošanās posms bija ar lielu mīnuszīmi. Un, nu, te mēs varam pieskarties ļoti daudzām lietām. Jā, gan spēlētāja attieksme, treneri tāpat tās darbs un visu kopumā. Es uzskatu, šitā sezona bija ar ļoti lielu mīnuszīmi, bet ar vienu lielu plusu, kad mēs noteikti tās lietas nedrīkstam atkārtot uz nākamo sezonu. Un noteikti izdarīsim secinājumus, pie kā mums ir jāpiestrādā vairāk. Lai mēs nu, jau kuro gadu nebūtu 7. vai 8. un nenāktu mums uzreiz pirmajā kārtā, ja tādas komandas kā Lielvārda vai vēl tur kaut kas no augšgala, ja top komandas, ja tā kā es domāju, ja mēs tajā pussezonā nebūtu tur sataisījuši dūles gals visiem Liepājniekiem, ja kas ir saistīts ar florbolu, es domāju, ka tā sezona mums noteikti būtu šogad daudz garāka.